Re, viss ēters ir te! Ierasti austu tīrāmie kociņi, vienreiz lietojamie plastmasas šķīvi un galda piederumi, kokteļu, salmiņu un maisām kociņi, balonu kociņi un tamlīdzīgi plastmasas izstrādājumi veikalu plauktos drīz vairs nebūs redzami. Saimā pieņems likums, kas aizliedz Latvijā ražot un tirgot virkni plastmasas izstrādājumu un citām plastmasu saturošām precēm nosaka papildu ierobežojumus. Turpina Ģirds Zvirbulis. Dzīves cikli šādām vienreiz lietojamām karotītēm vai ausu kociņiem un kokteļu salmiņiem ir interesants. Pēc vajadzības to izmanto tikai dažas minūtes un pēc tam nepieciešami gadu simti, lai tās atkal sadalītos. Labākajā gadījumā tas notiek kaut kur atkritumos, jaunākajā – mūsu mežos vai jūrās. Pēc Eiropas komisijas aplēsēm, vairāk nekā 70% no visiem Eiropas jūra atkritumiem ir tieši plastmasa, pārsvarā vienreiz lietojamās preces. Arī Latvijā vienreiz lietoto atkritumu kalns ar katru gadu turpina pieaugt par vairākiem desmitiem tonnu. Jaunā likuma autora cer, līdz ar jauno ražošanas un tirgošanas aizliegumu, šis pieaugums tiks piebremzēts. Latvijā šis te kopējais atkrituma apjoms, kas attiecās uz vienreizējiem plastmasas izstrādājumiem, samazinātos par aptuveni 40 tonnām. Aizliegums attiecās uz tiem izstrādājumiem, kuriem jau šobrīd tirgū ir pieejamas par labu cenu un arī vidēji draudzīgas alternatīvas. Tādēļ no veikalu plauktiem pēc 3. jūlija pazudīs plastmasa galda piederumi un šķīvi, vates kociņi, dzērienu salmiņi, maisām kociņi, putuplasta, polistirola, pārtikas un dzērienu iepakojums, kā arī no okso noardāmās plastmasas ražot izstrādājumi. Tas gan nenotiks vienā dienā. Veikaliem ļauts iztirgot krājumus, kas iegādāti līdz 3. jūlijam. Tirgotāji šādām pārmaiņām bijuši jau gatavi un pamazām veikalu plauktos lūk šādas te plastmasa galda piederumus aizstāja ar koka alternatīvām. Bet ierasto kokteļu salmiņu vietā, kas darināta no plastmasas, tiek piedāvāta bambuse vai tērauda varianti lūk pat ar visu birstīti. Padzeramies, iztīram, lietojam atkārtot. Vienreiz lietojamās plastmasa glāzes pagaidām netiek aizliegtas, taču noteikti pasākumi, lai samazinātu to patēriņu. Pienākums samazināt patēriņu un veidot ražotāju atbildības sistēmu attiecas arī uz plastmasu saturošiem zvejas rīkiem, kas rada piesārņojumu vidē. Aizliegums neattiecas uz šo izstrādājumu ražošanu eksportam uz trešajām valstīm. Tāpat vienreiz lietojamos traukus varēs iegādāties medicīnas vajadzībām. Likums paredz nākotnē ieviest brīdinošu marķējumu plastmasu saturošiem produktiem, kā arī stiprināt ražotāju atbildību par atkritumu apsaimniekošanu. Vides organizācijas jauno kārtību sauc par soli pareizajā virzienā, bet vienlaikus izskan arī bažas. Tas ir principā ļoti simbolisks un es teiktu diezgan nopietnas solis, kas parāda to, cik tā krīze ar plastmasas piesārņojumu ir liela, ka pēc ļoti daudzu gadu teiksim, koķetēšanas ar šīs problēmas risināšana šāda veida mēri, šāda veida instrumenti tiek izmantoti, lai ar to cīnītos. Jāskatās, kādas būs tās alternatīvas, ko tad uzņēmums, ko pārslēgsies, jo es ceru, ka būs arī kaut kādas iniciatīvas, kas būs vērsts uz atkārtotu lietojumu trauku izmantošanu. Nevis, ka mēs vienkārši pārslēdzamies uz papīra traukiem vai uz bioplasmasas vienreiz lietojamiem trauciņiem, jo tā problēma jau beigās būs līdzīga, ka mums nevarēsim viņus pārstrādāt un mēs vienkārši citus resursus izmantosim. Pastāv arī aizdomas, ka līdzinējie plastmasa trauki varētu tikt tirgoti vienkārši ar marķējumu vairāk kārt lietojamie. Vai arī nonākt apgrozībā caur ārvalstu internetu veikaliem, kā piemēram AliExpress. Tādēļ gan amatpersonas, gan vides organizācijas ir vienas prātis. Atkritumu problēmu atrisināšanai ar stingrākiem aizliegumiem nepietiks, ja nemainīsies arī cilvēku paradumi un attieksmi. Ģirds Zvirbulis, Olafs Peršavics, Latvijas televīzija.